14. saimes vēlēšanās Zaļo un Zemnieku savienība guva otro augstāko atbalstu. Un es mazliet izvērtēšu, kāpēc viņiem izdevās sasniegt šādu rezultātu, kas bija krietni labāks kā 13. saimes vēlēšanās. Un video otrajā daļā es pievērsīšos ZZS lieliskajam veikumam tieši Dobeles novada. Tātad pirmkārt ZZS kā savu premjeru kandidātu bīdīja Aivaru Lembergu. Dažādos novados es redzēju attiecīgajam novadam individualizētas avīzītes. Un visās šajās avīzītēs augšā stūrī smaidīgi bija atrodams Aivars Lembergs. Un Lembergam tik tiešām ir pa ko priecāties un smieties, jo viņam vairs nav jāsēž cietumā. Manuprāt, ZZS uzvara iet roku rokā ar KPVLV un jaunās konservatīvās partijas vājo veikumu. Tātad KPVLV izšķīda, burtiski izšķīda kā partija, un jaunā konservatīvā partija nespēja noturēt Aivaru Lembergu cietumā. Viņi tik tiešām spēja viņu iesēdināt tur uz kādu laiku, bet viņš tika ārā. Tātad KPVLV un it sevišķi Artus Kaimiņš 13. saimes vēlēšanās guva labus panākumus, jo viņi solīja cīnīties pret Lembergu. YouTube ir atrodams vēl tas vecais, kam pieder valsts kanāliņš. Un šī kanāla vecākajos video tieši ļoti daudz uzmanība tiek pievērsta Ventspilī un Aivaram Lembergam. Konservatīvie savukārt, ja toreiz viņi vēl saucās jaunā konservatīvā partija, ļoti lielu akcentu lika uz tiesiskumu. Un daudzi Latvijas cilvēki tiešām bija sašutuši, kāpēc šitik ilgiem gadiem Lembergu nevar notiesāt. Un viņi solīja tās lietas sakārtot. Faktiski jau mazlietiņi viņi šādas tādas reformas tai tieslietu jomā veica, bet lielā stilā vecie tiesneši, kuri vēl bija nonākuši pie varas, zaizemniekiem esot pie varas, turpināja strādāt. Nebija nekādas disciplināras lietas, nebija nekādas kontrolas. Un faktiski konservatīvie arī nekādi nevarēja tikt ar tām lietām galā, jo visas tiesāšanas process saistībā ar korupcijas nodarījumiem palika ļoti slepens. Varbūt pat viņi kaut kādā brīdī tiešām gribēja lietas reformēt, bet viņu metodika bija nepareiza. Viņi atstāja visu to slepenību saistībā ar tiesas procesiem, kaut arī balstoties uz satversmi, būtu bijusi iespēja padarīt šos tiesas procesus caurskatamākus, jo Latvijas valsts pieder Latvijas tautai. Un attiecīgi Latvijas tautai ir interese zināt detaļas pa kriminālu noziegumiem un visāda veida zādzībām, kas ir vērstas pret viņu īpašumu, pret viņu valsti, jo Latvijas valsts pieder Latvijas tautai. Tas netika darīts. Visa tā slepenība
un necaurskatāmība saistībā ar tiesu procesiem palika spēkā, un attiecīgi tieslietu jomas sakārtošanas solījums no jaunās konservatīvās partijas nekādi nespēja tikt izpildīts. Jaunā konservatīvā partija, kontrolējot tieslietu ministriju, tiešām spēja pāris pret Lembergu noskaņotus tiesnešus iebīdīt tai procesā iekšā un panākt viņa notiesāšanu. Bet tiesu sistēmā vēl ar vien palika milzīgs skaits ar vecajiem tiesnešiem, kuri savulaik ir tikuši iecelti no ZZS koalīcijas, reizēm pat no ZZS prezidenta, kā Raimonda Vējoņa. Tas tad arī baigi atspēlējās tiem konservatīvajiem, šie vecie caur draugu būšanu un partijas kontaktiem pie šprices tikušie tiesneši, laikam virzoties uz priekšu, spēja tad izspēlēt to izšķirošo kārti un ļaut Lembergam veiksmīgi pārsūdzēt viņu notiesājošo spriedumu. Viss šis pārsūdzēšanas process bija ļoti slepens, ļoti necaurskatāms un, manuprāt, ar ļoti lielu iespējamību tika apzināti pievērta acis pret dažādiem faktiem un pret dažādiem pierādījumiem, lai Lembergs varētu tikt atkal ārā uz brīvas kājas. Es pavisam nopietni domāju, ka ja Lembergs vēl ar vien stabili sēdētu cietumā, tad Zaļo un Zemnieku savienība nebūtu iegūsi tik labus sasniegums vēlēšanās un vienlaikus konservatīvie būtu pārstāvāti arī 14. Saimā. Tas stāsts ar KPVLV bija vēl krietni skaidrāks, tur jau no paša sākuma bija jocīgi, ka partijas galvenā lokomotīva un dibinātājs Artus Kaimiņš neiet pa premjeru, bet gan pa premjeru virza kaut kādu nepārāk atpazīstamu Aldi Gobzemu, un šis Gobzems pēc vēlēšanām ātri vien nogāja no sliedēm, gribēja taisīt koalīciju ar ZZS, pilnībā aizmirsa iepriekš dotos solījumus. Reāli tie lielie Lemberga apkarotāji un skarbie kritizētāji no KPVLV puses jau ļoti ātri, krietni ātrāk kā konservatīvie, izrādījās absolūtākie uzmetēji. Atbilstoši vēlētāju gribai 13. Saimas laikā tiešām tika veikti stingrākas soļi pret Aivaru Lembergu. Viņš tik tiešām nonāca cietumā, bet viņš samērā ātri uz viņa smago noziegumu fona spēja no tā cietuma izkļūt atkal ārā, vēl šiem pašiem lielajiem Lemberga apkarotājiem esot pie šprices. Pat esot cietumā, Lembergs spēja piedalīties pašvaldību vēlēšanās. Šajās vēlēšanās viņš cieta sakāvi un neguva absolūto vairākumu, bet viņš izspēlēja savu stipro pusi ar kukuļiem un korupciju, pārvilināja vienu citu deputātu savā pusē un, esot cietumā, spēja noturēties pie varas. Pat sēžot cietumā aiz restēm, Lembergs nodemonstrēja savu spēju vēl ar vien stingri turēt Ventspils grožus savās rokās. Pēc lietas būtības ZZS nodemonstrēja tādu izteiktu izturību un gribas spēku. Kaut arī divi
ļoti stipri 13. Saimes spēki bija stingri noskaņoti pret viņiem, un vismaz Saimes vēlēšanu kampaņu laikā pirms 13. Saimes vēlēšanām asi kritizēja Zaizemniekus un Lembergu. Zaizemniekiem par spīti tam visam izdevās izkūties cauri tam visam stāstam, noturēties pie šprices, pašvaldību vēlēšanās, sasniegt samērā adekvātus rezultātus un ar korupcijas metodēm noturēties pie varas grožiem. Un šeit mēs dosimies tālāk uz Dobeles novadu, jo Dobeles novadā 14. Saimes vēlēšanās pavisam pārliecinoši stiprākais politiskais spēks bija Zaļo un Zemnieku savienība. Tieši šeit Dobeles novadā tas stāsts bija samērā līdzīgs kā Ventspils pilsētā. Proti, viņiem bija problēmas ar korupciju, labi, iesēdināts neviens netika, bet viņi vairs nevarēja brīvi valdīt ar absolūto vairākumu. Un šeit pat lietas gāja bišķiņ trakāk, jo uz pāris mēnešiem viņi tika patriekti opozīcijā, bet līdzīgi kā Ventspilī viņi šeit izspēlēja korupcijas karti, viņa atrada ciema muļķīti, Māri Feldmani, viņš nekādi nespējot paskaidrot savus lēmumus mistiskā kārtā, pēkšņi pārgāja Zezēs pusē, ievēlēja novada vadītāju no Zaļo un Zemnieku savienības, pa vietnieku tika iecelts Guntis Safranovičs, un neilgu laiku vēlāk mistiskā kārtā Feldmans tomēr nebija kaut kā apmierināts to visu un izlēma pamest šo koalīciju. Bet nekāds neusticības balsojums netika ierosināts. Gluži otrādi, mazliet tā kā aptūluši, visi pārējie politiskie spēki vienkārši klusi noskatījās uz to, kā Zaļo un Zemnieku savienība brīvi turas pie grožiem. Tika īstenots pavisam skaidrs politiskais kurs, kurš bija pilnīgā pretrunā ar jebkādu caurskatāmību, jo līdz šai dienai oficiāli nekur nav paziņots par to, vai Dobeles novadā vispār būtu jau kāda korupcija, nekur nav paziņots, kā izskatās kaut kāds koalīcijas līgums starp kaut kādiem koalīcijas partneriem, kuri it kā ir pie varas. Nekāda caurskatāmība, nekāda atskaitīšanās vēlētājiem, bet ZZS pat saskaroties ar grūtībām, saskaroties ar atbalstu trūkumu, skaidri un gaiši nodemonstrēja, ka viņi ir darītāji. Viņi var vienmēr izspēlēt korupcijas krārti. Korupcija varbūt viņiem ir mīnus, kas padara viņus nepopulārus dažādu cilvēku vidū, bet ar korupcijas kārti viņi var arī mazliet sarežģītākā situācijā iegrozītās lietiņas tā, kā vajag, lai paši paliktu pie šprices un varētu īstenot savas politiskās ieceres. Tas, ka Vitauds Paškauskis tai visā stāstā stāv aiz muguras, pat nav tāds izšķirošs faktors, jo tas galvenais šefs Zaizemniekos, proti Aivars Lembergs, jau Ventspilī skaidri un gaiši demonstrē, kā vajag darīt. Ja tev pietrūks balss, lai tiktu pie šprīces, nu tad nekautrējies. Tad skaties, kurš ir atvērtāks pret kādu kukulīti, kurš ir atvērtāks pret kādu kāpostiņu un mēģina vienkārši sagādāt sev to balstiņu. Gana daudzu cilvēku acīs tas viss Dobelgeits bija tā kā tāds viens liels fakucis pret visādiem pret korupcijas centieniem, pret visādiem centieniem padarīt politiku caurskatāmāku, vienlaikus
tā bija ļoti spēcīga varas un spēka izrāde. To nekādi nevar noliekt. Šo stāstu arī faktiski pat stiprināja tas viss notiesājošais spriedums pret būvfirmu Īgate un Dobeles novada iepirkumu komisijas vadītāju Lailu Šerego. Tātad pirmkārt, viņi bija gana labi organizēti, lai Laila Šereiko nestāstītu, kā tur ir citi iepīti. Kaut arī pēc sprieduma ZZS kā kolektīvs Šereiko piesedza kā savu cilvēku, kā mafijas cilvēku, un faktiski visiem bija pilnīgi skaidrs, kas tur notiek. Visiem bija skaidrs, ka bez varas kungu līdzdalības, bez spridzāna līdzdalības, bez Safranoviča līdzdalības. Tāda Šereiko, tāda schēmas nekad nebūtu varējušas bīdīt. Bet ZZS faktiski nodemonstrē, ka tas viss tiesas spriedums viņiem ir dziļi pie kājas. Jo nu labi, 100 tūkstoši eiro, jā, kas tas ir? Tas ir viens projekts. Tā ir viena iela. Jā, protams, tas ir sāpīgi. Tas nav forši un būtu labāk, ja tāds spriedums nebūtu, bet tas nav pasaules gals. Ja nodarbojas ar korupciju, tad vienmēr ir jāierēķina, ka var rasties kaut kādas blakus izmaksas. Varbūt vajag reizēm uzpirkt cilvēkus, lai tur muti. Jā, nu šoreiz radās izmaksas, lai sektu tiesas spriedumu, bet es pats pat kampaņas laikā redzēju aktīvus Īgates būvdarbus pilnā sparā. Būvfirma Īgate pat obals novadu šepteis tāpat, kā viņi to iepriekš darīja. Nekādas konsekvences. Laila Šereiko strādā tai pašvaldībā ietekmīgā amatā, tāpat kā viņa iepriekš strādāja. Jā, tur dokumentos oficiāli kaut kas ir bišķiņ savādā, bet tas būtiski lietas nemaina. ZZS sevi Dobeles novadā skaidri un nepārprotami spēja pasniegt kā tādu stipru komandu, kura pat kaut kādus izgājienus no korupcijas apkarotājiem, kā manis, spēj samērā viegli pārdzīvot. Tas viss Īgates spriedums pēc lietas būtības pret Dobeles novada ZZS bija tāda kā pļauka. Nebija skaisti, būtu labāk bijis priekš viņiem, ja tā nebūtu noticis. Arī nedaudz sāpēja, bet reāli no kājām tā pļauka viņus it nekādi nenogāza, bet gan daudzu vēlētāju acīs pat stiprināja viņu nostāju, stiprināja viņu vēstījumu, ka viņi ir stipri saimnieki savā zemē. Tas viss stāsts turpinājās arī ar Viktoru Aihmani. Viktora Aihmaņa veikto slepkavību es vēlēšanu kampaņas laikā centos izcelt kā mīnusu zaizemniekiem un manu cīņu pret šo nekrietnību centos izcelt kā plusu un iemeslu manis atbalstīšanai. Bet šis mēģinājums praktiski absolūti cieta sakāvi, jo fakti nu reiz ir tādi, ka ir pagājis gads, kopš Viktora Aihmaņa tiesāšanas process ir ticis apturēts uz nenoteiktu laiku, viņš ir uz brīvas kājas, viņam oficiāli nav nekāds sods, viņa zemnieku saimniecība strādā netraucēti tālāk, mani vienlaikus vajā Iveta Urga un Evija Kārkliņa, man vajag pa visādām tiesām pašām ņemties, man pat uzlika vienā brīdī 10 tūkstoši eiro arestu mantai, faktiski tā visa cīņa pret šo nekrietnību rada man pašam
krietni lielākas problēmas nekā Viktoram Aihmanim, kaut arī viņš noslapkojas bērnu. Manuprāt, vēlētāju acīs tas bija tāds kā visvarenības simbols. Viņi vienkārši stāv pāri likumam, viņiem ir milzīgs klāsts ar visādiem korupcijas instrumentiem, un ja jau iepriekš pat tik spēcīgām un pārliecinošām komandām kā jaunai konservatīvai partijai un KPVLV, kuras 13. Saimes vēlēšanās tiešām guva lieliskus panākumus, ja šiem spēkiem neizdodas pēc visiem šiem gadiem esot 13. Saimā pielikt visām šim korupcijas afērām punktu, tad kur nu vēl tāds Edmunds Gulbis, praktiski viens pats, startējot no kaut kādas komandas, kurā ir lielas domstarpības, un kur viņš ar savu kursu pret korupciju Dobeles novadā faktiski stāv tā pa lielam viens pats. Tās vēlētājs nepārliecināja. Gluži otrādi vēlētājs pārliecināja tas ZZS piedāvājums gan Dobeles novadā, gan Latvijā kopumā. Jo viņi vienkārši kā tāda stipra un darbīga mafija spēja sasniegt rezultātus. Viņi spēja ar savām kriminālajām metodēm, vienlaikus piedāvājot arī kādu pozitīvo stāstu pusi, kā saimnieks savā zemē, pārliecināt gana cilvēkus. Daudz svarīgāk gan ir tas, ka viņi spēja savus oponentus un asākos kritiķus pasniegt kā samērā nespējīgus, kuri varbūt mazliet var iepļaukāt, varbūt mazliet var iedurt, bet no kājām nogāst vai radīt kaut kādus ļoti nopietnus zaudējumus viņiem nevar. Tas stiprās un spēcīgās mafijas piedāvājums pārliecināja daudzus vēlētājus. It sevišķi dažne dažādi korupcijas skandāli 13. Saimas laikā, kuri bija saistīti ar dažādām varas partijām, pat ar tādām partijām kā konservatīvie, kuri savu laiku bija startējuši kā niktni un uzticami korupcijas apkarotāji, radīja tādu vidi, uz kuras tie visi ZZS nociegumi neizskatās tik slikti. Jā, ir netīrumi, ir korupcija, jā, tā ir mafija, bet citi jau nav labāki, citi jau arī zog, kā parāda varas partiju veikums, un attiecīgi ZZS spēja izplatīt tādu samērā sakarīgu vēsti, kura spēja pārliecināt gana daudzus cilvēkus doties nobalsot pa viņiem.